Izglītības un zinātnes ministrijas iecerētā skolu tīkla reforma paredz, ka līdzšinējo pakāpi 7.–12. Klašu izglītības posmā visā Latvijā varētu zaudēt aptuveni 100 skolu. Starp tām, kas iekļautas optimizācijas plānā, ir arī divas no piecām Dienvidu Kurzemes izglītības iestādēm – Nīces un Priekulas vidusskola. Šim plānam kategoriski iebilst gan skolēnu vecāki un pedagogi, gan arī pašvaldības izglītības pārvalde. Turpina Arguts Pakalns no TV Kurzeme. Vecāki ir sašutuši par lēmumu atņemt Nīces un Priekulis izglītības iestādēm vidusskolas statusu. Viņi uzskata, ka ministrija neizprot reālo situāciju un risinājumu veids brutāli ar Exceļa palīdzību. 382 bērni, viņu vecāki, ir izvēlējušies Nīces vidusskolu kā savu izglītības iestādi. Ne jau tādēļ, ka nebija aiz ko darīt, bet dēļ tām vērtībām, kas šajā skolā pastāv. Par to, ka tur ir galvenais fokus tomēr bērns. Mēs nonākam pie tā, ka nē, mums šādas skolas nav vajadzīgas. Tad mums nav šie bērni vajadzīgi. Mums nav vajadzīga Latvijas nākotne. Tā informācija pat lielākoties tiek nodot caur mēdījiem, jā, uzzina, kad ministri ir gājis ar kaut kādu priekšlikumu uz ministra kabinetu, bet vai mums vecāku pārstāvjiem kāds ir jautājis šo viedokli, vai mēs esam ar mieru, vai mēs tā saredzam mūsu bērnu nākotni novados, vai vispār tas iet kopā ar novadu reģionālo attīstību. Neziņā par ministrijas ieceri ir arī skolas direktore. Mēs izpildām līdz šim brīdim arī visus kriterijus, kas ir šī brīža dokumentos. Ja? Nu, šobrīd es nezinu, kādi tad, nu, tikai esmu dzirdējusi, bet dokumentu līmenī mums vēl nav kādas būs tie jaunie kriteriji, lai varētu būt vidusskola. Šobrīd nevar atbildēt par 10. Klasi. Un kāpēc nevar atbildēt, jo šī ažiotāža, kas šobrīd ir sacelta, tad vecāki man zvana un jautā, vai būs skola vai nebūs. Novada pašvaldībā norāda, ka jau šobrīd strādājot pie izglītības nozares attīstības stratēģijas 2023. 2028. Gadam, kļuvis skaidrs, ka Dienvidu Kurzemē nekādas pārmaiņas šajā jomā nav nepieciešamas. Tieši vecāku anketēs parādījās ļoti labi tas, kad vecāki lielākoties ir apmierināti ar šo te izglītības piedāvājumu, ko šeit arī lieliski parādās tas, ka šobrīd šis te skolu noklājums, kā ir novadā, viņš ir diezgan vienmērīgs un atbilstošs. Ministrija bažīgos reģiona pārstāvjus mierina, apgalvojot, ka projekts tāds, kāds tas ir šā brīža stadijā, nav akmenī cirsts, un sarunas par optimālāko reformas modeli vēl turpināsies. Mēs plānojam pārmaiņas, kas ir saistītas ar šobrīd piedāvāto skolu tīkla modeli, tad tas visdrīzākais, ātrākais, kad var stāties spēkā, ir 2024. Gada 1. septembris. Ja, piemēram, vidusskola reorganizējas par pamatskolu, tad tāpat tiem skolēniem, kas ir iestājušies vidusskolā, tad viņiem ir savā izglītības iestādē arī jāiegūst izglītībā pilnā posmā. Izglītības un zinātnes ministrijā reformas projektu valdībā iesniegs 15. augustā. Arguts Pakalns, Justs Kurvins, TV Kurzeme.